Re, viss ēters ir te! Rīgas doma vērsīsies tiesību aizsardzības iestādēs saistībā ar revīzijā atklāto informāciju par pašvaldības uzņēmumu Rīgas meži. Revīzijā konstatētie fakti norāda uz izšķērdētu nodokļu maksātāju naudu un fiktīvu nodarbinātību uzņēmumā. Plašāk Ilja Kozina sižetā. Rīgas pašvaldības kapitāla sabiedrība Rīgas meži īsteno izglītojošu projektu Zaļā klase. Projekta mērķis izglītot skolēnus par to, kas ir mežs. Projekta ietvaros tapa arī būve, kas daudziem gan atgādināja mednieku atpūtas namu. Nu ir pabeigta Rīgas domes audita un revīzijas pārvaldes revīzija par situāciju Rīgas mežos. Secinājumi nav glaimojoši. Revīzija atklāja, ka sistemātiska rīkošanās ar izdzinieku naudu notikusi kā ar savēju. Vispirms veikta ar kapitāla daļu turētāju nesaskaņot ieguldījumu projektā Zaļā klase, šīs te projekta ēkās, kas tie subjektīvi atgādina mednieku namus. Pēc tam atklājās, ka šo ieguldījumu izlietojumu nemaz nevar pārbaudīt. Kā ziņo Staķis, attiecīgie būvdarbi veikti bez grāmatvedības uzskaites, bet pašā uzņēmumā Rīgas meži saskatāmas fiktīvas nodarbinātības pazīmes. Izrādās, ka Rīgas mežu iepriekšējā valde esot algojusi konsultantus. Viens no viņiem esot saņēmis algu par neskaidriem darba pienākumiem. Konstatētie pārkāpumi saistīti ar uzņēmumu iepriekšējās valdes darbību. Šī gada martā pēc trauksmes cēlēja sniegtajām ziņām amatu zaudēja Rīgas mežu valdes priekšsēdētājs Aivars Tauriņš. Atbildot uz jautājumu par to, kāpēc saimniecības ēkā, kas tapa projekta Zaļā klase ietvaros, bija plānota medījuma dīrāšanas telpa, Tauriņš saka, ka tur bija plānots veidot jauno mednieku darbnīcu. Plānoja darbnīcu, apmēram 40 kvadrātmetri, bija paredzēts arī šādām praktiskām nodarbībām. No tās mājas kopīgās gandrīz 200 kvadrātmetru platības. Jāsaka tā, ka 2020. Gadā, gatavojoties noslēguma posmam šīs darbnīcas veidošanā, mūsu darba grupai, kas nodarbojās arī ar šiem zaļās klases jautājumiem, bija viedoklis, ka šis gals nav jāizbūvē. Tāds uzdevums tika arī arhitektiem un celtniekiem dots, kad šeit pagaidām mēs redzam tikai kā noliktavas telpas. Tāpat revīzija atklāts, ka Rīgas mežiem piedrošajā kokzāģētavā norupe augstas kvalitātes koksne pārdota kā brāķēta. Rezultātā no kokmateriāla uzpircējiem par to saņemta daudz mazāka samaksa, salīdzinot ar tirgus cenu. Arī to Tauriņš noliedz. Uzņēmumu iepriekšējo valde kritizē arī jaunie uzņēmuma vadītāji. Mēs tagad nodarbojamies tieši ar to, ka mēs labojam tās kļūdas, kas bija pieļautas. Iepriekšējā valde bija pieļāvusi. Kļūdu labošana viņa ilustrē ar piemēru par budžeta sastādīšanu. Iepriekšējā valde esot izveidojusi budžetu ar vairāk nekā 2 miljoniem eiro zaudējumiem. Pagaidu valdē izdevies izveidot budžetu bez zaudējumiem. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.